Čau visiem! Reku man te notika bēdiņa, jā. Bišķi augša noplūda. Attiecīgi paķēra arī manu telpu. Nu, lūk, tagad ir viss jau smuki uzaudzis. Diezgan ātri, principā, tas viss notika. Kamēr, kā saka, formalitātes ar apdrošināšanu, tā tālāk. Tikmēr paspēja te saukt, viss kaut kas. Nu, un tad, protams, nāks pavasars. Taisīšu kopējo remontu te visam. Mainīšu arī logus, abus divus. Nu, un tā kā telpā ir ļoti silts, es izdomāju, lai labāk žūtu tā siena. Tāpat te viss ir jātaisa remonts kārtīgs, viss griezti jājauc ārā, jo griezti arī te ir ūdeni dabūjuši, tā kā te ir pamatīgs kosmētiskais remonts. Bet, lai man tas viss labāk žūtu, es izdomāju, ka es visu šo te krāsu, špaktelējumu, visu to kultūras slāni noplēsīšu nost. Labāk siena elpos, labāk viņa arī žūs. Nu, un pirms es ķeros klāt to darīt, paņemšu, vispirms novilkšu plēvi, lai, kā saka, pēc iespējas mazāk putekļi būtu kaut kur telpā, lai pēc tam būtu mazāk ko tīrīt. Esmu veicis izolācijas darbus, noizolējis puses telpas, jo otru pusi pagaidām es netaisīšu neko. Bet nāks pavasaris, būs silts, tad es visu šo telpu pilnībā demontēšu. Un tad visām sienām pāriešu pāri ar betonu slīpeni. Nu, ko telpa ir sagatavota, principā jāķerās pie darba. Nu, un pirmām kārtām, kas ir vajadzīgs tādiem darbiem, kārtīgs putekļu sūcējs. Ideālā gadījumā, ja jūs šādus darbus darat patstāvīgi, tad vajag putekļu sūcēju ar autoklīnu. Ja tu nezini, kāda ir atšķirības starp šādu putekļu sūcēju un putekļu sūcēju ar autoklīnu, ierakst komentārā, uztaisīšu atsevišķu video. Tā kā šis putekļsūcējs nav ar autoklīnu, tad ideālā variantā es izmantošu putekļu separātoru, jeb tautā saucamo ciklonu. Nu, un tā kā silikāta putekļi šeit būs daudz, biezā slānī, tad es šo sūkšanas cauruli samainīšu pēc lielāka diametra. Lūk, saslēgšu sistēmu, sistēma ir gatava. Nu, un tagad pats galvenais betona frēze RG 130 vai kā ierasts Festool, kad katram instrumentam ir savs vārds, arī šim ir savs vārds un tas ir Renofix. Festool Renofix. Čau visiem! Šodienas video nedaudz plašāk apskatīsim tieši šo te betona frēzi no Festool. Šo to arī pafrēzēšu, tā kā to visu jūs varēsiet redzēt šī video laikā. Tāpēc, ja tevi interesē šāda tipa video, ieliec šim video laiku, paraksties uz kanālu, paldies tev par to un turpinam skatīties. Attaisīsim vaļā, pastīsimies, kas ir instrumentu komplektācijā, pastāstīšu nedaudz arī par pašu instrumentu tieši tehnisko informāciju, jo ir ļoti daudz nianses, ar ko tieši šī betona frēze atšķirās no visām pārējām betona frēzēm tirgu. Tātad, attaisot vaļā, var redzēt šādi pats instruments stāv iekšā. Ņemam viņu ārā, izņemsim ārā un tad iesim tālāk visu pēc kārtas. Tātad, ko mēs redzam? Komplektācijā nāk šī te atslēga, ar ko jūs varat mainīt abrazīvu instrumentam. Tālāk komplektā nāk 5 klipši, ar kuru palīdzību jūs varat ērti šo elektrības kabeli piestiprināt pie sūkšanas šļūtens. Tādējādi darba procesā jums nebūs divi atsevišķi kaut kādi vadi, kas jums maisās, traucē, bet būs viens monolīts, tādējādi ir daudz ērtāk strādāt. Nu, un atkarībā no jūsu izvēlētās komplektācijas, jūs iegūstat vai nu kādu no šiem te abrazīviem komplektā, vai arī jums, principā, šo abrazīvu komplektā nav, ir tikai, kā saka, plika mašīna. Nu, un iespējams, ka jums jau tie abrazīvi ir, jo šādi abrazīvi tirgu ir dažādi. Iespējams, ka jums jau šādi izmēra abrazīvs ir, vajag tikai mašīnu. Vai arī, teiksim, iepriekšējā jau ir beigus sevi nokalpojusi un jums vajag jaunu. Nu, un kastē ir vieta 3 iepakojumiem ar abrazīviem, nu, un 4, piemēram, jums jau stāv virsū uz mašīnas. Kopumā Festool piedāvā 4 komplektācijas, 3 ar dažādiem abrazīviem komplektā, un 4. komplektācija ir viena pati šī te mašīna. Lūk, kā jau ierasts, Festool atverot vāku ir šīs te attēli, kurās jūs varat redzēt gan piedarumu klāstu, gan arī aksesuāru
klāstu, kas ir iegādājums atsevišķi šīm te instrumentam. Nu, un ļoti interesants un, teiksim, unikāls risinājums. Es tā, cik paskatījos tirgu, īsti neviens neko tādu nepiedāvā. Ir šāds te gredzens, pamatne, kas stiprinās virsū uz instrumenta. Tūlīt es arī nodemonstrēšu. Tātad uzliekās šādi te virsū. Šeit ir skrūva tāda, ko jūs paskrūvējat, kas jums ļauj pēc tam nofiksēt šo te gredzenu jums vajadzīgā augstumā. Un kā var redzēt, šādi te grozot, gredzens ceļās uz augšu, nolaižās uz leju. Tādējādi pirmkārtām jūs varat pieregulēt vajadzīgo slāņa biezumu, ar kādu jūs plānojat, teiksim, veikt šo te slīpēšanu. Tādējādi šis gredzens jums neļaus noslīpēt vienā piegājienā vairāk nekā būtu, piemēram, vajadzīgs. Un otrām kārtām ļoti efektīvs tad, ja jūs strādājat, piemēram, ar putekļainākiem materiāliem. Tādējādi šis gredzens veido papildus laukuma apslīpēšanas vietu, un tādējādi daudz efektīvāk notiek arī šī te putekļa atsūkšana. Bet, nu, katrā ziņā, manuprāt, tas visunikālākais ir tāda kā vadula, kas jums ļauj precīzi noregulēt šo te dziļumu, veicot frēzēšanas darbus. Nu, un, protams, tad, kad jūs šādi te slīpējat, vai nu tā būtu grīda, vai arī, piemēram, tā būtu siena, jums šis te gredzens ļauj arī ļoti efektīvi noturēt šo te slīpēšanas plakni darba procesā. Tādējādi jūs dabūnat daudz līdzenāku šo te virsmu, kuru jūs apstrādājat. Nu, lūk, kas vēl ir interesanti, šī te birstīte, ja, kas arī strādājot šādi, nosedz šo te disku, tādējādi minimizējot putekļu nokļūšanu ārpus, teiksim, šīs te slīpēšanas vietas. Nu, un attiecīgi, tad, kad jūs veicat slīpēšanas darbus, šī te birstīte visa smuki nosēžās, maina dziļumu atkarībā no tā jūsu ieregulētā dziļuma. Piemēram, arī tad, ja jūs izmantojat šo te pamatni. Nākamais priekšpusē šis te rokturs ir regulējums. Te var redzēt, pat ir tādi kā zobiņi, kas jums ļauj viņu vispirms nofiksēt tādā leņķī, kā jums būtu ērti, un tad šo te leņķi ar šo te skrūvīti sānos jūs varat nofiksēt, nu, un tādējādi šie zobiņi palīdz daudz efektīvāk noturēt šo te rokturi vajadzīgā leņķī arī pie lielākām slodzēm. Tas ir izdomāts ļoti praktiski. Nu, un diezgan vienkārši, bet tajā pat laikā samērā unikāls risinājums ir šis te priekšpusē. Var redzēt, šādi paceļot, viņš nofiksējās. Tepat ir metāla mala, kas ļauj jums precīzi noslīpēt gar stūri. Ja, teiksim, salaiduma vietās kaut kādiem 90 grādiem, vai tā būtu grīda, kur beidzās un sākās, piemēram, sienas vai sienas griesti un tā tālāk. Tas ļauj jums šo mašīnu novadīt maksimāli tuvu šim te stūrim, un kā var redzēt šeit, tad praktiski disks jau ir, nu, praktiski kaut kāda varbūt 2 mm seklāks nekā šis te priekšējais bleķīts. Nu, un kā redzējāt vākā, tad arī šis elements, tā birstīte, reku viņu var redzēt, ir atsevišķi nopērkama kā aksesuārs tajā brīdī, ja, piemēram, jūsējā darba procesā ir nolietojusies. Instruments sver 3,9 kg, jā, draugi, viegls viņš nav, bet šādu tipu mašīnām vienmēr ir svars, kas pirmām kārtām saistīts ar izturīgu konstrukciju, ar kārtīgiem materiāliem, un otrām kārtām mašīnai ir jābūt svars, lai arī jums būtu ērtāks veikt šo te darbu, un jūs tur, teiksim, neraustītu katrs sīkais betona gabaliņš, kā, teiksim, disks aizķerās. Protams, slīpējot griestus un sienas, šis svars jūtas, slīpējot grīdu, protams, ka tas vairs nav tik nozīmīgi. Sānos, var redzēt, ir milzīgas tādas gaisa iesūkšanas ribas, kuras ir pārklātas ar sietiņu, lai minimizētu kaut kādu rupju frakciju nokļūšanu dzinējā, kā arī šeit šie sietiņi smuki izņemās ārā, un tādējādi jūs varat veikt apkopi, piemēram, viņus iztīrīt, izpūst un turpināt strādāt. Instrumenta augšpusē ir redzams vadības panels, ir regulējuma apgriezieni,
6 pozīcijas, un apgriezieni ir no 2200 līdz 6500 apgriezieniem minūtē. Kas ir ļoti svarīgi šāda tipa instrumentiem, tad, ja jūs izvēlaties strādāt, piemēram, ar pazeminātiem apgriezieniem, tur, piemēram, uz 2. numuriņu vai, piemēram, nezinu, tur 1. Atceraties, kad ilgstoši šādi te darbināti instrumenti nedrīkst, viņš vienkārši sadegs, jo dzinējam vairs nav pietiekami apgriezieni, lai tādējādi viņš dzesētu gan sevi, gan arī šo te elektroniku, kas atrodas instrumentu iekšpusē. To ņemat vērā, tas ir pilnībā uz visiem šāda tipa instrumentiem, vai nu tas būtu betona slīpmašīna, vai tā būtu leņķa slīpmašīna, parastā vienalga, strādājot smagus darbus ar instrumentu zemiem apgriezieniem, ir jārēķinās, ka jūs šo instrumentu varat vienkārši nokurināt. Nu, un priekšpusē otra poga ir wireless, kuru nospiežot jūs varat sakonektēt ar savu mobilo aplikāciju. Diemžēl šī aplikācija Baltijā pagaidām vēl nedarbojas, bet es ceru, ka drīzumā viņa būs pieejama. Nu, tad attiecīgi jūs varēsiet redzēt veselu kaudz dažādu parametru no šī te instrumenta savā telefonā, pasūtīt rezerves daļas un tā tālāk un tā joprojām. Nu, un ir klasiskais ieslēgšanas slēdzis, kurus otrā pusē ir poga, ar kuras palīdzību jūs varat nofiksēt šo te slēdzi, lai jums nav visu laiku jāsasprindzina pirksts un jātur šī te poga. Nu, un priekšpusē ir poga, kas bloķē reduktoru, tādējādi jūs varat nomainīt šo te disku. Instrumentam ir 4 metri gumijots kabelis. Kabelis ir diezgan biezs, izturīgs. Nu, un kas ir viena no svarīgākajām lietām, ar ko šis instruments atšķirās tirgū no lielākās daļas, praktiski visiem, ir aprīkots ar bezoglīšu dzinēju. Jā, nepārklausījāties, šis ir vada instruments ar bezoglīšu dzinēju. Tādējādi visa bezoglīšu dzinējiem pieejamā elektronika ir šajā instrumentā. Sākot ar visiem lēnajiem startiem, uzspiešanas kontrole, pārslodzes un tā tālāk. Un kas ir vēl būtiski, ja mēs runājam par elektroniku, tad Festool gadījumā šis instruments un viņa elektronika ir izstrādāta, lai tad, kad jūs esat objektā un jums, piemēram, ir kaut kāds tīklā 10 ampēru drošinātājs, tad ar šo instrumentu jums nav jābaidās, kad šis te drošinātājs jums tiks visu laiku sists ārā, jo tā starta strāva, kas ir vajadzīga instrumentam, lai viņu iegriezt, ir diezgan liela. Iekšā ir elektronika, kas pasargā no šādām te situācijām. Un ja runā vispār par šo te betonu frēzi no Festool, daudz teiks, nu priekš kam vajag Festoolam šādu celtniecības instrumentu, jo pieraduši jau lielākā daļa, ka Festool tomēr ir kokapstrādes instrumentu ražotājs. Es teiktu, nē, Festools ir gan kokapstrādes instrumenti, gan arī apdares instrumentu ražotājs. Un betona frēze ir viens no šiem te instrumentiem, kas ietilpst apdares darbu instrumentu sortimentā. Un principā betona frēze Festool sortimentā parādījās jau apmēram 97. gadu ar instrumentu SAF 750 betona frēzi, kurai bija nedaudz cita konstrukcija. Nebija šis te disks, kas slīpē, bet bija tāds krustiņš ar zobiņiem, kas to betonu grauza nost. Pēc tam šis te SAF 750 pārgāja uz Protool, kas arī Festool uzņēmums. Tur šī frēze izauga jau šādā izskatā, kāda ir šobrīd šī te Renofix mašīna. Pa starpām ir bijuši arī cita izmēra Renofixi. Nu, no Protool atkal pārnāca atpakaļ uz Festool, un šī mašīna ir 100% Festool. Daudzas ir, protams, nākušas no Protool, bet šī ir Festool oriģinālā mašīna, ja tā varētu teikt. Festool sortimentā ir bijusi vēl lielāka izmēra betona frēze, saucās Renofix 150, jeb RG 150, kurai slīpēšanas disks ir 150 mm. Izskatījās viņa nedaudz savādāk, arī konstrukcija bija savādāka, vadām līdzīgi kā, piemēram, kaut kāda pulējamā mašīna, tādām divām lielām ausīm. Mašīna nopietna, mašīna jaudīga, nu un iespējams tik specifiski instrumenta pieprasījuma trūkuma dēļ, viņš šobrīd nav pieejams Festool sortimentā. Rezerves daļas ir, diski ir, viss ir, bet pats instruments šobrīd Festool sortimentā nav. Un vēl ir būtiski nianse, ka šeit pieslēgs ir uz 36 mm slīpējot sienu, kurā ir ļoti daudz špakteļu un restīvi smalku frakciju materiālu.
Jāsaka, ja tā sūkšanas šļūtene būtu caurspīdīga, tad iespējams tur varētu redzēt, ka nāk pilna truba, kā saka, ar šo te noslīpēto materiālu. Un jāsaka, ka mazais puteksūcējs CTL MIDI īsti ar šo darbu galā netika. Kāpēc? Tāpēc, kad ir ļoti daudz vieglie putekļi, kas iziet cauri šim te separatoram un nosēžās un aizskrien pa taisno uz puteksūcēju. Savukārt puteksūcēja tilgums ir mazs, iekšā ir maiss, autoklīna funkcijas viņam nav. Tev ik pa laikam jānāk ir un jādauz tas putekļu maiss, lai sakratītu, nodauzītu tos putekļus no tās sieniņas, lai viņš tā kā saglabātu šo te sūkšanas efektivitāti. Bet, diemžēl, tas maiss apauga tiem putekļiem tik ātri, kad burtiski gandrīz katru minūti ir jāiet jādauz tas maiss, lai būtu kaut kāda efektivitāte. Un varu pateikt viennozīmīgi, ja jūs strādājat ar šādu instrumentu, jums vajag CTL 36 ar autoklīnu. Tad jūs varēsiet mierīgi veikt darbu, jums nebūs jāskrien pie puteksūcēja, katru reizi jādauz tas maiss. CTL 36 ar autoklīnu izdarīs visu jūsu vietā. Vienīgais, ko jums vajadzēs aiziet paspēt, iztīrīt šo te konteineru no putekļiem, jo ražo viņš viņus ļoti daudz un ļoti īsā laikā. Ja piemēram, būtu ciets betons, tas būtu varbūt savādāk, bet mīkstas apdares materiālus, viņš grauž nost ļoti agresīvi, putekļi ir daudz, tāpēc perfektais variants būtu puteksūcējs ar autoklīnu, kuram augšā būtu jau separators. Festool gadījumā šie te slīpēšanas diski ir dažādi, paredzēti dažādām vajadzībām, sākot ar cietu materiālu slīpēšanu, piemēram, ciets betons, ir speciāli diski, kas ir mīkstākam betonam paredzēti un silikātam, tur, piemēram, keramzītam un tādu tipu materiāliem ir speciāli diski, kas ir paredzēti betonam, kuram pa virsu, piemēram, ir epoksīda sveķi vai līmes vai kaut kas tam līdzīgs. Ir speciāls disks, piemēram, šis te zilā krāsā, kas ir paredzēts noņemt līmi no parketa. Jūs esat demontējis parketu, ir palicis līme, un jums to līmi vajag noņemt nost, tad kur ir speciāls disks, ar kuru palīdzību jūs varat noņemt šādu tipu materiālus, piemēram, kā šī parketa līme vai paklāja līme un tam līdzīgi. Un vēl viena ļoti būtiska nianse, tagad pēdējā laikā kļūst arvien populārāk, ir veco koka grīdu atjaunošana. Un kā zinat, tie, kas atcerās padomu laikus, ir sevišķi skolas, katru vasaru lielai daļai bija vasaras darbi, un viena no tiem vasaras darbiem bija grīdas un tāfeles krāsošana. Un tie, kas atcerās, reizi gadā uz grīdas tika uzklāta bieza eļļas krāsas kārta brūnā krāsā. Un tagad daudzi cilvēki ir dabūjuši šādu tipu īpašumus, vēlas viņus atjaunot, bet grib saglabāt šo te koka grīdu, un viena no problēmām ir, kā to eļļas krāsu dabūt nost. Un Festool gadījumā šim te problemātikai ir risinājums, ir šāds disks zelta krāsā, arī šeit viņš ir uzzīmēts, un te parādīts tieši Paint Premium, kas ir paredzēts dažādu krāsu, eļļas krāsu, epoksīda, kaut kādu pārklājumu un tam līdzīgu pārklājumu noņemšanai no koka. Un jāsaka, ka šis disks tika testēts vienā objektā, kurā ir 400 kvadrātmetri. Tā ir senu laiku skola, kura ir, protams, kultūras slānis no padomu laikiem tieši šo te grīdas krāsas izskatā. Un ar šo disku tika noslīpēts apmēram 400 kvadrātmetri. Eļļas krāsas nost, gāja viss ļoti labi, paķēra pa vidam arī kādas naglas, man teica, ka esot ap 50 naglām bijis. Kā redzat, disks ir vesels, disks ir, kā saka, saglabājis visas savas funkcijas, var redzēt, ka dimantiņa spīd, var turpināt strādāt. Protams, jebkurš meistars, kurš slīpējot šādu te grīdu, pamana kādu naglu, vispirms slīpē, pasit viņu dziļāk un turpina slīpēt tālāk. Grīda tika noslīpēta, pēc tam ar šo te disku, kā saka, rupjā slīpēšana, pēc tam jau gāja parketa slīpmašīnas un tā tālāk, un tad, protams, jau slīpēšana notiek ar kaut kādiem smilšpapīriem, bet jūs tos smilšpapīrus izmantojat jau krietni mazāk, un arī darba ātrums ir pilnīgi cits. Tā kā šis disks ir paredzēts tieši šādiem te darbiem kopā ar šo te Renofix. Un jā, draugi, neaizmirstam par individuālās aizsardzības līdzekļiem, strādājot, piemēram, ar šādiem putekļiem.
tā būs noteikti respirators, aizsargbrilles un trokšņu slāpēšanas austiņas. Nu ko, esmu gatavs darbam, var sākt. Tā kā, ja tava ikdiena saistīta ir ar kaut kādiem renovācijas darbiem vai arī apdares darbiem, tad noteikti šī mašīna tavā instrumentu sortimentā būs lieti noderīga un praktiski vajadzīga. Ja tev ir kaut kādi jautājumi saistībā par un ap šo te instrumentu, droši ieraksti komentārā. Paldies, ka skatījies, liec video laiku un uz tikšanos nākamajos video par un ap instrumentiem. Čau!